Latvijas Nacionālā bibliotēka šajā gadā plāno satikt ne tikai lasītājus un tūristus, bet piedāvāt arī plašu pasākumu programmu. Tajā skaitā programmā Latviešu grāmatai 500 plānotas daudzveidīgas aktivitātes, kas saistās ar tekstu izplatību mūsdienās un agrāk. Viens no tādiem arī tuvojošiem pasākumiem ir veltīts, mēs saprotam, iemesla dēļ aizmirstajam, bet ļoti iespaidīgajam tādam mūsu pagātnes varonim, Jānim Steinhoveram. Viņš ļoti iestājās par latviešu tautības rīdznieku tiesībām un arī darbojās kā tāds izglītotājs. Tā kā viens arī no tādiem mūsu uzdevumiem ir izcelt šīs te varbūt aizmirstās, bet ļoti, ļoti nozīmīgās personības, kas var mūs iedvesmot arī šodien un paskatīties pašiem arī no tādu savu identitāti, varbūt caur atšķirīgiem varoņiem. Saistībā ar gaidāmajiem dziesmu un deju svētkiem, bibliotēka iepazīstinās ar svētku pirmsākumiem un skatīs svētkus plašākā kontekstā, saistībā gan ar Jāzepa Vītola gaismaspili, gan tautas tērpu Jāņu vakara svinībām un Latvijas ainavām. Šajā gadā plānots arī turpināt palīdzības pasākumus Ukrainas bibliotēkām, kā arī sagatavot Latvijas Nacionālo bibliotēku krīzes situācijām. Turpinam diskusiju par glābšanas prioritātēm, jo tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Mums ir 4 miljoni vienību, mēs saprotam, ka tas nav tik vienkārši un tomēr jāizvirza šīs prioritātes. Un vēl viens ļoti, ļoti svarīgs, ko mēs esam arī izvirzījuši kā savu vispār prioritāti šogad, ir domāt arī par digitālo krājumu un digitālā krājuma drošību šādās krīzes situācijās. Attiecībā uz energoresursu ietaupījumu tiks turpināt iepriekšējā gadā atrastie risinājumi, kā arī meklēt jauni. Pagājušā gadā šis straujais ietaupījums tika panākts palielinot temperatūru siltajā periodā, netērējot enerģiju dzesēšanai un attiecīgi arī apkures sezonā samazinot līdz 19-20 grādiem. Resursu ietaupījums veidojās arī samazinot apgaismojumu, kā arī ierobežojot bibliotēkas darba laiku. Tas mēnesī nes apmēram 10% elektrības ietaupījumu. Taču, lai sniegt plašākas iespējas lasītājiem, no 14. februāra bibliotēka viesus uzņems arī otrdienās. Un uz Vēnietes, Andris Sarma, Latvijas televīzija.